Re, viss ēters ir te! Nostāstiem apvītais Zilais kalns, kas atrodas Valmieras novadā, plaši pazīstams bagātīgā vēstures mantojuma dēļ. Tā ir sena kulta vieta. Daudziem tā saistās arī ar pirms 40 gadiem tur uzbūvēto uguns novērošanas torni. To drīz iecerēts demontēt, tāpēc kalnā pat labam sākta arheoloģiskā izpēte. Pirms plānotās labiekārtošanas dzelzbetona torņa pakājē, kas atrodas pašā Zilā kalna galā, arheologi jau vairākas dienas pārbauda, vai šeit nav cilvēku abedījumu. Līdz šim torņa laukumā izraktajās trīs bedrēs pētnieki atseguši jau sešu cilvēku kaulus. Šie abedījumi ir jātīra, jāapraksta, jāuzmēra un jāsafotografē. Un tad mēs viņus tā kā ņemam nost. Pēc tam šos abedījums dodam tālāk antropologam, kurš jau noteica vecumu, dzimumu, slimības, kas saglabājušās kaulos. Zilā kalnā izrakumu veikt arī senāk. Tādēļ esot pamats domāt, ka arī šī abedījumi datējami ar 16. un 17. Gadsimtu. Ir tādas maziņas lauku kapsētas, kurās saglabā ārpus baznīcas teritorijas. Tad šī ir viena no tām. Tad absolūti pilnīgi parasti lauku kapsētiņi. Pie diviem skeletiem atrastas arī neliela izmēra saktas, joprojām var saskatīt tā laika abedīšanas tradīcijas. Mirušais guldīts ar kājām uz austrumiem. Precīzes koordinātas. GPS antena. Paņem, principā, šobrīd precizitāte līdz 2 centimetriem. Laikapstākļu dēļ arheologiem darba sezona drīz noslēgsies, taču plānots, ka komanda šeit atgriezīsies nākamā gada aprīlī. Ar šo noteikti nepietiks, jo tā būvbedra pati tornim, viņa būs lielāka par šiem trīs laukiem, tie ir tikai pārbaudes laukumi. Un tas nozīmē to, ka būvdarbu laikā principā, vajadzēs vismaz arheoloģisku uzraudzību. Jāpiemin, ka atrastās cilvēku mirstīgās atliekas vēlāk abedīs kādā no novada kapsētām. Pašvaldībā par plāniem Zilā kalna teritorijā saka, projekts jāīsteno straujiem soļiem, iecerēts labiekārtot autostāvvietas un gājēju celiņus. Viss ir jāizdara līdz nākošā gada 31. Oktobrim. Un pašlaik mums notiek projektēšanas darbi un drīz jau ķersimies klāt pie torņa demontāžas, pie jaunā torņa būvniecības, pie teritorijas labiekārtošanas. Tā kā Zilais kalns atrodas dabas liegumā, plānot arī biotopu aizsardzības un kvalitātes uzlabošanas pasākumi – nogāžu, gravu mežu un borālo mežu saglabāšanai. Kopumā plānotās projekta izmaksas ir vairāk nekā 720 tūkstoši eiro, no kuriem lielāko daļu sedz Eiropas Savienības kohēzijas fonds. Santa Adamsona, Mārtiņš Jakobsons, Vidzemes televīzija.